Re! Viss ēters ir te! Latvijas kultūras akadēmijas Eduarda Smiļa teātra muzeja tradicionālajās sarunās Smiļa kabinetā. Šovakar skatītājiem būs iespēja tikties ar Liepājas teātra aktrisi Andru Albuži un viņas meitu, laikmetīgās dejas horeogrāfi, dejotāju un deju skolotāju Katrīnu Albuži. Jā, kas tad ir abu skatuves mākslinieču radošā un mākslinieciskā darba savdabība, to īpašajā muzeja atmosfērā kopā ar skatītājiem mēģinās atklāt sarunas vadītājs Jānis Siliņš. Bet no kultūras šajā rītā, tas nebūtu vēl nav viss. Jā, jo no Smiļa muzeja un no teātra mēs pārmetīsimies uz tādu, ar skanējumu saistītu žanru. Jo pat Latvijas mūzikas informācijas centra paspārnē izdevniecībā Skani klajā nācis unikāls albums, kas jau rīt būs klausāms 80 pasaules valstīs un populārākajās straumēšanas platformās. Albuma nosaukums ir Uģis Prauliņš, L'Homme Armé vai tulkojumā Bruņotais vīrs. Tā ir mūzika, kas aizvedīs klausītāju 15. 16. Gadsimta laika noskaņās un ar albumu veidotājiem tikās žurnālisti Ilze Strenga. Komponists Uģis Prauliņš uz nelielajām ērģelītēm izspēlē melodiju, senu karavīru dziesmu, kur iespējams varēja skanēt pirms daudziem gadsimtiem. Un šī tēma caurvies viņa jaunradīto messu un interlūdijas – L'Homme Armé vai tulkojumā Bruņotais vīrs. Tas ir pacifistisks, bet arī vīrišķības pilns un drosmas pilns vēstījums. Sākotnēji tā bija okegēma. Messa bija mani jāizskaidro. Un es tieši vadījos pēc šīs ģeniālās mūzikas. Protams, viņi nevar sacensties. To neviens nevar izdarīt ne 19. Gadsimtā, ne 20. Gadsimtā un arī pirms tam. Tā ir unikāla mūzika. Iedvesmu unikālajiem darbam ir diriģents un ansambļa Ars Antiqua Rīga dvēseli Pēters Vaicekovskis, kurš sākotnē komponists aicināja uzrakstīt muzikāls komentārus, interlūdijas, par Johannesa Okegama 15. Gadsimta messu L'Homme Armé. Radošā sadarbība Uģim Brauliņam sniedz iespēju interlūdijas izvērst līdz messai. Consolador spiritus suflet Jesimas exoramus Helene. Tur ir ietverti dažādi skati. Piemēram, skats kādā austrumu karalaukā, kurā vēl būs kauja. Pats albums, pats skaņdarbs sākās. Tā bilde, tā skaņa glezna ir tāda, kad vēl saule nav uzaususi. Un tikai vēl pirmie gaiļi varbūt vēl dziedās. Un tā sajūta, kad ir jādodās karā. Mēs Aprauliņš runā par bruņoto vīru, gan no tumsas, gan gaismas aspekta, jo viņš var nest gan atbrīvošanu, gan iznīcību. Ar to visu, ka mēs saprotam, ko nozīmē pazemība, sākot ar Kirjē, mēs saprotam, ko nozīmē mūsu kļūdas tomēr, kuras gadās, kuras mēs gribam apzināt un kuras mēs gribam labot, tas vienmēr ir skats tomēr uz gaismu. Albuma bukletā iekļauts vērtīgais un izzinošais teksts arī latviešu valodā. Atskaņojumam radīts arī īpaši senlēcīgs trombons Sagbuts. Tam trombonam ir tāda skaņa, tik liela skaņa, lai viņi labi sapasētu kopā ar cilvēku balsi. Un tā ir tā kā viena vīrišķīga skaņa, kas nāk vēl klāt šim kontekstam. Jau rīt, 30. septembrī, izdevniecībā Skani tapušais albums Uģis Prauliņš, L'Homme Armé, būs klausāms 80 pasaules valstīs. Tāpat to klausīties varēs visās populārākajās straumēšanas platformās. Mums nebija ne šaubu, ka tas ir aktuāls vēl pirms pandēmijas, bet tad pandēmijas laikā tas kļuva vēl citādāk aktuāls. Un mūsdienu kontekstā, šodienas kontekstā, tas ir atkal iegūst tādu lielu aktualitāti. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija. Jā.